tad mīļāk, vai tad manam mamītē. Es gribēju padalīties ar vienu lietu, vienkārši pārdomājot par šo vienkārši lasīt tādu, viens mācītājs viņš ierakstījis, bija arī no Facebookā tādas pārdomas, un man tas rosināja tādas, kas ir, mamma ir tikai viena, mēs dzirdējām, vai ne? Un arī Bībelē, kad mēs skatāmies, ļoti bieži mēs varam atvērt vaļā kaut kādu ķēniņu vai kaut kādas tur grāmatas, kur ir kaut kāda vairāk vai mazāk ievērojami cilvēki bijuši, un tur bieži vien pieminēts, ot, viņa mātes vārds bija tāds un tāds, viņa bija tur no turienes, viņa mātes vārds bija tāds, viņa bija no turienes. Acīm redzot arī, nu, tad tas svarīgs ir šī mamma, un skatoties uz savu mazo puiku, viņam tagad ir tāds laiks, ka viņam mamma, tas ir priekš viņa, tas ir viss, viņš nekur tālu negrib laist viņu projām, jo tiklīdz viņa kaut kur iet projām, tad viņš sāk satraukties. Un arī Jēzum liela daļa, es domāju, arī kaut kādas lietas ielika mamma, un pat kad bija runa par šo dzimšanu, kad mēs lasām šo Ziemassvētku stāstu, tur, kad Gani atnāca pielūkt, tur mēs varam, jūs varat izlasīt pēc tam arī, bet tur bija tā, kad Marija, viņa redzēja to visu, viņa redzēja, viņa paturēja prātā un pārdomāja. Tātad, nu, viņa nojauta, viņa, varbūt tās, viņa visu līdz galam nezināja, bet viņa nojauta to, nu, kad tas nav vienkārši, nu, viņa jau zināja no sākuma, ka tas nav vienkārši tāpat bērniņš, bet viņa paturēja to prātā un nojauta, atnāca austrumu gudrie, pielūdz, nolika šīs kaut kādas dāvanas, kaut kādas lietas teica, tāpat šis Simeons, visur tur šī mamma bija klāta, un viņa paturēja, un es domāju, ja viņa bija dievbīga meitene, viņa arī lūdza, un noteikti arī lūdza par, gan par Jēzu, gan par pārējiem bērniem. Bet arī mammas ir tikai cilvēki, un es vienkārši domāju, ka es reiz dzirdēju tādu teicienu, ka egoisms tas nav, nu, dzīvot kā tev patīk, ka tas nav egoisms. Egoisms ir likt citiem dzīvot tā, kā tev patīk. Tas ir egoisms. Un, bet to, jā, tā ir kā tas definēts, jā, bet tā var pasmaidīt, bet dažreiz arī mums kā bērniem mums kaut kādas lietas ir jādara, nākas darīt, un arī Debesu Tēvs mūs mudina darīt, izvēlēties dzīvību, izvēlēties svētību. Nu, tā kā, bet, nu, vienmēr mēs varam izvēlēties un darīt pa savam. Un es varbūt krieviski, es viņu varētu nolasīt šito, tas nav garš tāds pāris vārdos latviski īsti, tad ir daudz, es mēģināšu uzreiz iztulkošu, ja? Ir daudz lāstu, ar kuriem kristieši cīnās. Apmeklējot dažādas kalpošanas, atbrīvošanas, bet ir viens, kurš tā kā, nu, neatstāja ļoti daudzus, un, diemžēl, ar šo lāstu neviens necīnās. Neizdzen to un neatsakās no tā. Tas ir lāsts personīgo, tas ir personīgo plānu lāsts, personīgās gribas, ja, kad cilvēks virza savu dzīvi ne tur, kur Dievs saka, bet tur, kur viņam pašam gribas iet. Daudz Dieva bērnu dzīves ir sagrauts ar vienaldzību par Dievu gribu, un šajā sirdīs nekad nav Dieva šīs lūkšanas, nevis mans prāts, bet tavs prāts, lai notiek. To, ko viņa dzīvēs ir plānojis Dievs, patiesībā viņas neinteresē. Un tad ir Lūkas 22:42, kad Jēzus lūdz, jā, pročim, nu, tātad ne mana griba, bet tava griba
lai notiek, un nāca eņģelis pie viņa un stiprināja Jēzu. Kad nomirst mūsu plāni, tad eņģeļi nāks kalpot mums, stiprinās mūsu kalpošanu Dievam. Inkaunteri, tātad šīs tikšanās, lai izdzītu ļaunos garus, sagrautu lāstus, tas nav slikti, bet inkaunteri, lai sagrautu savu personīgo gribu un Dievu gribas iepazīšanai ir daudz vērtīgāki, jeb liederīgāki. No daudziem cilvēkiem Jēzus izdzina dēmonus, attīrīja viņus no dažādām slimībām, un kur ir šie bērni, šie cilvēki? Daudzi tikuši tīri no savas, tad attīroties, aizgāja savu ceļu. Pat paldies Jēzumam nepateic par to, ka viņš ir svētījis, dziedinājis, devis labu darbu, uzplaukumu un iekārtojis dzīvi. Un tālāk ir no psalma arī es vēlos, 39. psalms 9. pants, es vēlos piepildīt tavu gribu, Dievs mans, tavus likums, lai ir manā sirdī. Tas ir tāds, nu, es tagad mēģināju tulkot, bet, protams, ja krīvis būtu lasīt, varbūt raitāk, ja, bet to domu tu saprati, ka tas lielais lāsts, tas ir nevis kaut kas cits, bet tas ir tas, ka mēs savu gribu noliekam augstāk par Dievu gribu. Un tur arī Dievs, viņš arī ciena mūsu izvēli, un pat ja mēs izvēlamies nāvi. Un vienkārši tas, arī tas, ko Egīlas minēja, ja, ka nav lielāks mīlestības, kā dot, tu minēji, man liekas, kā dot savu dzīvi par draugiem. Par draugiem. Un mēs varam šajā dienā skatīt arī mammas. Mammas ir tās, kas atdod savu dzīvi par bērniem. Kas daudz ko atsakās. Un to viņas tikai zina. Un mammas ir tās, kas lūdz. Vai ne? Tad, kad bērni iet neceļos, vai tad, kad bērni neklausa un dara savu gribu, tad mammas ir tās, kas nes upurs, kas lūdz. Un ir svētīgi ir tiem bērniem, kuriem šīs mammas ir ticīgas, vai ne? Kas pazīst Dievu un kas pazīst lūkšanas spēku un upuru spēku. Un šodien es domāju, lai nemēs nu, skaisti vārdi, tas ir labi un ir labi ir apsveikt un parādīt mīlestību. Bet viena tāda lieta, ko mēs kopīgi varam izdarīt, tas ir, mēs varam lūgt arī par katru no mamām, un lai tas, ko jūs esat sējuši, lai jūs arī šos augļus varat baudīt arī caur šiem bērniem, caur mums, caur katru, caur garīgiem bērniem, caur miesīgiem bērniem, jo mammas ir ne tikai ir tās, kas ir dzemdējuši, bet ir arī garīgie mūsu vecāki, kas varbūt tās, kuros mēs ieklausamies. Un šodien, es domāju, tas ir, mēs varam atcerēties to, mēs varam nu, pārdomāt par to, mēs varam apsveikt, mēs varam būt pateicīgi, un mēs varam lūgt par tiem, kas mūsos ir sējuši to, tad, kad mēs nepazinām Dievu, tad, kad mēs bijām bezspēcīgi, tad, kad mēs bijām vāji, tad bija kāds, kuram Dievs bija mūsu uzticējis, un kas lūdz, kas rūpējās, varbūt pat nevienmēr pazīstot Dievu, un šī varbūt tā diena, kad mēs varam aizlūgt un lūgt, lai tiešām Dieva svētība, Dieva aizsardzība ir par mūsu mamām, un viņas patiesībā mammas, un es ticu arī, ir arī tēvi, jā, bet tēvi varbūt mazāk, kas ir šie sargu uz mūriem, kas lūdz vīri un sievas par ģimenēm, par saviem bērniem, jo tad, kad mamma aiziet, tad, kad nav vairs šī lūdzē, tad mēs tikai izjūtam to, nu, to balstu, to spēku, kas ir bijis mūsu dzīvē. Un tad mums pašiem jākļūst par tādiem balstiem. Tā kā, nu, es nezinu, mēs varētu uzaicināt visas mammas iznākt priekšā, un mēs tie, kas pārējie esam, jā, tāpat tās.
Nu, labi, tad vismaz kājās piecelsimies. Un, kungs, mēs tev pateicamies par to, ka tu esi mūs uzticējis, tu esi mūs ielicis kādā klēpī, tu esi ielicis mūs kādās ģimenēs, kungs, tu esi dāvājis mums apkārt šīs mīļās rokas, kungs, mēs vēlamies lūgt, lai katra māma, kas ir jau māma un vecās māmas un meitenes, kuras vēl kļūs par māmām, Jēzus Kristus vārdā, kungs, mēs lūdzam šodien, lai šī ir tā mātes diena, mēs neveidojam tēlu, mēs neveidojam mātes kultu, bet mēs lūdzam tēvs, lai tavu mīlestību piepildi šodien, kungs, lai tavu mīlestību izlējas, lai tu svētais garas varī šodien iet pa šīm rindām, pa šīm sirdis piepildīt, kungs, pieskaries ar savu mīlestību, Dievs, piepildās. Jēzus Kristus vārā, kungs, lai nekad netrūks šīs mīlestības, jo ne cilvēks spēja pats no sevis daudz ko dot, bet tu esi tas, kas piepilda ar mīlestību, un es lūdzu piepildu katru mātes sirdi, katru, lai viņi spēja bērniem dot šo mīlestību, spēja parādīt šo, kungs, ceļu pie tevis, pie tavos pagalmos, kungs, lai varētu ielikt šajos bērnos, ielikt nākamajās paudzēs, Tavu mīlestību, mīlestību uz Tavu vārdu, mīlestību uz lūkšanām, uz būšanu, kalpošanu un palikšanu Tavā namā vienmēr, kungs. Es lūdzu, Jēzus Kristus vārdā, lai Tu esi viņa spēks, kad viņam nav spēka, lai Tu esi viņa prieks, kad cilvēcīga prieka pietrūkst un nav par ko priecāties. Kungs, lai Tu esi viņa draugs, kad ne draugi varbūt atstāja. Jēzus Kristus vārdā, es lūdzu, es piesaucu Tavu svētās asins par katru mammu, par katru meiteni, Jēzus vārdā, kungs, lai tu esi tas, kas vada, tu esi tas, kas piepilda, tu esi tas, kas dar viņus stiprs, kungs, un māci nodot tās lietas, ko tu esi iemācījis, ko šo pieredzi, šo mīlestību, šo siltumu Jēzus vārdā tiem cilvēkiem, kuriem tu viņus noliec apkārt. Amēn.